kalendārs šodien iezīmēts ar diviem svētkiem – Satversmes sapulces sasaukšanas dienu un darba svētkiem, bet šķiet, ka visvairāk godināts 1. Maijs šodien tiek atskatoties 10 gadu senā pagātnē. 2004. Gada 1. Maijā Latvija bija to valstu starpā, kas kļuva par jaunajām dalībniecēm Eiropas Savienībā. Kā tas notika un kādi bijuši aizvedītie 10 gadi, plašāk analizēsim panorāmā, bet tagad redzēsiet reportāžu no Esplanādes. Tā šodien pārtapus par Eiropas māju, kurā visas dienas garumā notika gan izrādes un koncerti ģimenēm, gan radošās darbnīcas bērniem, bet uzņēmīgākie ar velotrenažieriem varēja aizceļot pat līdz Briselē. Vairāk stāsta Māja Migla. Vislielāko auditoriju Esplanādē pulcināja Leļļu teātris. Mirdzošām acīm mazie skatītāji vēroja un līdz dzīvoja katram aktieru priekšnesumam. Kultūras un izklaides programmā daudz laimes, visvairāk bija domāts tieši par bērniem. Radošās darbnīcas pulcināja tos, kas gribēja pielikt savu roku kuģī, šveidzirnaus vai puķi tapšanā, pie reizes izzinot pasauli. Arī bērniem ir jāiepazīst tas, ka mums ir dažādi karogas, ir arī blakus, kuras viņi arī var taisīt, vai nezīmē pēc tam uz kuģīšiem arī tas, ka mums ir jūras, kas ir savienotas ar citām valstīm. Es domāju, ka tas ir vienkārši lielisks veids, ka viņam arī iemācīt to, ka mēs neesam vienīgā valsts pie ūdens. Mazais Mārtiņš kopā ar tēti, arī Mārtiņu. Savu kuģīti pabiem jau uzmeistarojuši un tagad gādā par vēju. Ir patiešām tāds pacelājošs noskaņojums, kaut arī laiks ir pelēks, bet tas tomēr ir diezgan nozīmīgi, ka mēs esam Eiropas Savienībā. Tas nav tāda vienkārša lieta, tas tomēr ir ārkārtīgi būtiski gan ģeopolitiski, gan tie ir tās sabiedriski. Mēs apzināmies, ka, piemēram, iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju ir trīskāršojies šajā laikā, tas nav maznozīmīgi. Mēs tomēr esam ļoti daudz ieguvuši un to ir vērts arī nosvinēt. Tikmēr Eiropas mājas sporta zālē ik viens varēja izmēģināt spēkus savdabīgā akcijā, minoties uz velotrenažieriem visiem kopā dienas laikā aizceļot līdz Briselei. Lai bērni un viņu vecāki nepalikt tukšiem vēderiem, Esplanādē darbojās arī mājražotāja tirdziņš un mājas virtū piedāvāja nogaršot dažādas Eiropas valsts ēdienus. No visa redzētā, dzirdētā un piedzīvotā vismazākajiem apmeklētājiem kājiņas bija nogurušas jau pusdienas laikā. Māja Migla, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.